Bet Montaundžižē Tepa Separterre ir metiens ar strādājušo kāju no pirmās vai piektās pozīcijas uz priekš 30 grādu augstumā un vēziens caur pirmo pozīciju uz aizmuguri 30 grādu augstumā vai otrādi. Bet Montaundžižē Tepa Separterre tiek izmantots kā savienojošais elements daudzās citās klasiskās dejas kustībās, piemēram, lēcienos. Kustības izpildījumam raksturīgi divi tempi – kāju aizver lēnāk, bet atver aktīvāk. Kājai jābūt garai, tā it kā jāsūta tālumā. Var izmantot dažādus tēlēnus salīdzinājumus, kas palīdz saprast kustības raksturu. Piemēram, kāja jāizmet kā šautriņa.